Re, viss ēters ir te! Teātra apvienība Villa teātris atsāka darbību jaunās telpās Stabu ielā ar jauniem iestudējumiem. Lūk pie skatītājiem nonāk viencēliens pilna slodze. Tas stāsta par sitam instrumentu klasi mūzikas skolā un vienu dienu pedagogu Kristapa dzīvē. To atveido šī iestudējuma autors un režisors Varis Piņķis, atklājot, ka lielā mērā sižets ir ņemts no dzīves. Vēl vairāk leģendārās grupas Regīna Bundziniekam Varim Piņķim pašam ir pieredze ar skolniekiem. Centrālā tēma ir, nu, ka mūsdienās ir ļoti uz bērniem tendēta sabiedrība un šobrīd ir, nu, dažādos virzienos pavirsās tās robežas starp pieaugušo un bērnu, starp pedagogu un audzēkni, nu, kā šai gadījumā, un tas man šķita ļoti interesanti un tāds, nu, diskusiju vērts. Kristapa skolnieki ir puikas ar visdažādāko attieksmi pret mācībām. Viens ir bikls, cits agresīvs, citam ir uzmanības traucējumi. Pedagogam viņi ir jāieinteresē un tomēr jāievēro profesionālās robežas. Šajos zēnos izrādē transformējas aktieris Rihards Zeļezņevs. Visi tie mani mazie cilvēki ir tā kā vairāk, teiksim tā, viens ir salikts no vairākiem. Bet viņiem var redzēt, vai viņiem ir veiksmīga diena, vai viņiem tā nevisai, un to visu es tā kā mēģināju likt kopā. Un vēl Kristapam ļoti patīk flautas skolotāja Maija. Tās jau ir pavisam citas robežas, kuras vientuļais pedagogs labprāt pārkāpt. Bet kā to izdarīt? Viņam grūti ir nodibināt personīgās attiecības. Nu, kaut kā viņš netiek uz priekšu. Viņam ir ne tikai ar bērniem grūtības, teiksim, izveidot attiecības, bet arī ar sievieti. Pilna slodze ir viencēliens par savstarpēju sapratni, robežām un iedvesmu. Izrādes veidotāji to definē kā traģikomisku stāstu. Atgādināju kaut kur kaurismēgī filmas, ļoti iederās šajās telpās un, man liekas, arī atšķirās no tāda plašāka teātra piedāvājuma, kas ir citur. Ir it kā par kaut kādām problēmām, bet tomēr tas ir tik viegli un gaiši un kaut kā tā, nu tā, apliecinoši dzīvi, man liekas. Protams, izrādes vaidzībām Kristapa audzēkņa rakstura ir pārspīlēta, radot savu veida arhetipus, kādus atpazīst daudzi pedagogi ne tikai mūzikas skolās. Arī Varis Piņķis atklāja, ka šis darbs lielā mērā ir viņa veltījums skolotājiem. Jānis Lācis, Jānis Verdens, Latvijas televīzija.